vakara visiem. Kā jau es iepriekšējā video solīju, šajā video es jums parādīšu savu ikdienu, kāda ir mana dzīve lockdownā Francijā. Kaut kādā, es nezinu, kurā datumā, bet pašā aprīļa sākumā Francija izsludināja trešo lockdownu. Sākumā lockdowns bija 16 vai 17 Francijas reģionos, un diezgan drīz pēc tam, kaut kādas, nezinu, 2-3 nedēļas pēc tam izsludināja arī visā valstī. Šis lockdowns, nu, viņš, man liekas, nav tik traks, kā bija pirmie divi lockdowni, kad tu, man liekas, pat nedrīkstēji iet ārā, sportot un visā tāds lietas. Šajā lockdownā drīkstiet ārā, vienkārši ir jāuztais formas, ir ierobežots laiks, ir ierobežots kilometru skaits, bet tā kā mēs vismaz drīkstam iet ārā. Bet jā, šodien trešdiena, es jau biju mazliet pāri 11. universitātes restorānā. Es vakar un šodien nofilmēju, kā es eju to restorānu, tā kā tos klipiņus ieliku šeit. Pilnīgi kāds man drīz sāks šādi. Es pamostos, iztīru zobus un dodos uz universitātes restorānu. Tas restorāns ir kaut kāds 200 metrus no mūsu tās mājas, kur mēs dzīvojam. Šī tā māja. Un jā, te viss ir tāds tā kā milzīgs kampus, kur ir ļoti daudz mājas. Mums ir jāuztais tādi tā kā tie kodi. QR kodi, laikam. Mēs izvēlamies ēdnīcā ēdienu un tad maksājam ar tiem kodiem. Un nauda mums ir caur to tā kā mājaslapu aplikāciju. Mēs tā kā nemaksājam ar naudu. Bet jās tad parādīšu to restorānu. Šis ir restorāns. Šis ir tad tur jau cilvēki sēž un ēd. Jā, tad man teikt jāiet no otras puses stāvēt rindā. Es ceru, es kaut ko nofilmēšu ar iekšā. Sēdien kārtā. Un pat arī sēdien. Es šodien izvēlējos maizi. Viņa ir ar šķiņķi un sieru. Tad es to šķiņķi parasti izņemu. Šitā veģetārā ir ļoti specifiski. Tur ir vienkārši dārziņi iekšā. Un, nu jā, viņa arī ir laba, bet jā, es tagad pēdējā laikā, kad ņemu, es ņemu ar gaļu un vienkārši izņemu to šķiņķi ārā. Un tad man divi jogurtiņi. Viņa mani pārprats, es neprasīju divas jogurtas, bet jā, tā kā jau es teicu, ka trīs lietas ir izvēlēties, un tad šādas šodien man sanāca izvēle. Jā, man tiešām nenormāli patīk tas universitātes restorāns. Es sanāk tagad 11. vai 12. gads, kad es neēdu gaļu, tāpēc es varu tiešām droši teikt, ka man ir bijusi milzīga pieredze ar visādām ēdināšanām un festivāliem, un nu tiešām ļoti daudz, kuras esmu saskārusies ar, nezinu, tur problēmām, nu ne jau tādām īstām problēmām, man nav problēma ēst, nezinu, tur plikus rīsus vai kaut ko tādu, ja tas ir vienīgais, kas ir pieejams bez gaļas tajā brīdī, tā kā es to neredzu kā problēmu, bet šajā restorānā, man liekas, ir vislielākā izvēle un vislabākie risinājumi veģetāriešiem, kādus vispār jebkad savā dzīvē esmu redzējusi. Piemēram, veģetārā lazaņa. Iedomāties, tu pat nav tādas opcijas kā gaļas lazaņa, tur ir tikai lazaņa ar soju. Un, nu jā, viss kaut kas tāds, tā kāds restorāns ir tiešām. Un jā, es mums jau minēju, ka tajā katru dienu var uztaisīt aplikācijā trīs kodus, un tad sanāk to arī 9 vienības dabūt. Bet, nu jā, es parasti ņemu vienu ēdienu vai... Ja tiešām es nevaru izvēlēties, ja ir veģitāra pasta vai veģitāra lazaņa, kaut kas tāds, tad citreiz paņem divas, un tad ir gan pusdienas, gan vakariņas, un jā, arī tik izdvīgi arī sanāk, iedomēties, ja viens ēdienis ir 1 €. Labs, mums tev kādu pusstundu runāju, bet tagad es došu uz veikalu, man ir reāli tukšs ledusskapis, un jā, viss kaut kas jāsapērk, ārā ir kaut kādi 15 grādi, man reāli gan iz visu laiku šādu stāvaļā loks. Pilnībā līdz galam, tā kā man tāds, kas es bezmaz ārā visu laiku sēžu. Un šo es pēc jums parādīšu savu sūtījumu, bet man vēl viena paciņa vakar atnāca. Man arī patīk, ka šeit paciņas liek paskastītē iekšā, kad nav jāiet uz pastu. Jā, tāds skats man pa logu, tur ir tenisa korts, un tad te būvē
jaunas mājas. Es paņemu miseni un mēs dodamies uz veikalu. Veikals ir, ir kaut kādi mazāki, kas ir mazliet tuvāk, bet tas lielais, uz kuru vienmēr sevi ir kaut kādi mazliet mazāk kā 2 kilometri. Bet es nezinu, kaut kā nejūtu to attālumu. Un man aizmugurē kaut kādā ielikt maisiņš sauc. Un mēs dodamies. Kā jau es noteikti esmu teikusi, šeit ir jālaik maskas arī ejot ārā pa ielu. Bet es tad, kad man viens no blakus gan iz lielāko daļu laika eju šādi, jo bet jā, ja man neviens cilvēks nav kaut kāds, nezinu, man tagad pilnībā neviens nav tūmā cilvēks. Ja man kāds iet garām, čik! Un tas mievērojas, ka aizvien vairāk cilvēki tā dara. Bet tagad tiešām cilvēki aizvien vairāk vai nu tur tās maskas rokās, vai arī vai man tieši pagaidu cilvēku garā. Bet jā, esmu ievērojis, ka parkos, ja sporto, tad nu tiešām neviens nevalk. Tā kā man slok patīk būt parkos, tā kā tur tā kā viss drošāk jūtos. Bet šodien ārā tīk silts laiciņš. Es mūs pilnīgi vajag to džemperu nevilk. Galvenais jums vienu nedēļu pat bija 26 grādi, 27. Tā kā tie bija reāli grādi ēnā. Mēs sāļojāmies katru dienu. Vēl man jau bija līnijas iesauļots visu forši. Tāpēc nākamajā nedēļā bija naktī mīnus 2. Tā kā tas lietiens bija milzīgs. Tagad atkal tāds normāls jau paliek. Nu šāds iztās mans maršrutiņš uz veikalu. Tā ir tā dīķa vai nezinu kā to nosaukt jau. Ir tas lielais iepirkšanas veikals. Viņa pateica, ka šeit ir vienreiz lietojumās kameras. Es reāli nekad nebija pat šajā nodaļā bijusi. Ja es tikai paņēmu šādu. Es vienmēr pērku Fuji filmu. Bet jā, izmēģināsim arī Kodaku. Reizīti. Nu, ir normāla cena reāli 12.50. Es Latvijā pērku, es nezinu, jā, kaut kādi 13-14 eiro dažiem ir dārgā. Es pat cik es pirkuši. Parasti kaut kāds lietojums bīles dabūju. Ir atkal aizliegto produktu saraksts ar lentām. Reāli pagājušajā dēļ vēl šitais nebija. Bet jā, laikam aizliegt pārdot drēbes un kaut kādas mēbeles un tādas lietas. Es ceru, ka mēs pārmēr šo pārdos. Es šobas vai tā ir pirmā nepieciešama visprece. Ok, tad jau redzēsim pie kases. Es nācu stēmu, lai parādītu jums šo kasti. Te vienmēr ir tādi milzīgi, vienkārši iedomājieties miskastes maisu, tādu, ko liek lielajai miskastē. Tāpēc ir pilns tāds maises ar bagetēm, bulciņiem. Un tas viss lielais maisa maksā 2 eiro. Es nezinu, kā kāds to var apēst, tu šim kaut kāds vecās iepriekšējās dienas bulciņas. Bet jā, paši tieši ir tukšs. Šī pizza iecelā topā maksāja 4,50. Tad maksāja 1,87 eiro. Mans vienīgā lieta, kas šeit ir tik lētāk, viss pārējais mans daudz dārgāks. Thank you.
Nu, šopings izdarīts. Es gribētu, lai tā būtu bijusi svarīgākā šodienas daļa, bet nē, diemžēl vēl ļoti daudz, ka šodien jādara. Rītā jānodod franču valodā divi video. Viens video ir saruna, tā kā jāimitē dialogs, vai no restorānā, vai zielas. Un otrs video ir jāpastāstā par kaut kādu vietu, tā kā aprakst. Griezamies, esmu šeit, tad man jāstāsta franciski par to vietu, kur es esmu. Jā, un katrs no tiem video ir 2-5 minūtes. Kā tur būs ko darīt, man liekas diezgan daudz, bet tas ir tā kā puse no gala atzīmes. Nē, mēs puse no gala atzīmes, bet puse no eksāmena atzīmes. Tā kā jā, būs nav tā, ka vienkārši kaut kāds mazās darbiņš diezgan svarīgs darbs. Visol nesen bija narcišu klajums. Paskaties, pilnībā neviena ziediņa vairs. Tur vēl mazliet noziedējušas vecas palikušas. Bet jā, es gribētu teikt, ka tā ir, ka vasara ir klāta. Ja pavasara puķis jau zied nost, vai ne? Labi, jā, reku redzēt. Viņas tādas... O, nē, dažas pat diezgan svaigas. Es katru dienu reāli iegarēju šo istabaņu domāt, cik foršas varbūt paspēlēt galda tenisa. Bet, jā, tur ciet, un man nav raketes. Thank you. Pieejais rezidencēs katru nedēļu piedāvā vienkārši kafiju, vai sulu, vai tēju, vai kažu savu šokolādi. Tā kā, jā, tikko negaidīti tiku pie... kafijas. Un es dodos savu istabu. Tu esi gaismītīgi labi smaržo pēc tā, kā lai es to izdāvu, pēc ķiplokiem, pēc ķiplok maizes. Kādam būs skaršīgs pusdienas. O, čau, es jūs neredzēju šeit. Sīklīgs joks. Lai skatrā trešajā vlogā tādu. Tādu identiski joku pasaka. Tā, netīrā maska, atslēgas. Es nezinu, ko lai sāku. Ir jau 4. Un man pēc pusotras stundas aptuveni ir lekcija. Un man lai apspēj iziet ārā pastaigāt. Šī bija tāda mazā pastaiga, bet jā, es katru dienu arī eju tādā sportiskākā, ja tā varētu teikt, tā kā ritīgi ātrā solē ar austiņiem ausīs. Jā, tā kā tas man liekas dar. Bet varētu atprādīt savus iepirkumus, savus ēdienus. Bagete, 60 centi. Šādu vēl nebija nekad pirkusi, bet izstāvs ļoti, ļoti laba. Krēmsiers, fetaki siers. Šis pagaidām vislabākais, ko es esmu atradusi. Es kaut kaut sūdzējos, ka te nav garšīgs siers, bet jā. Šie divi ir mani iecienītākie šeit. Mērce, kameriņa, ko es jau rādīju, ka es pirkšu. Tā, pēc atprādīju tās savu iepirkšējo. Šī ir tā, ko es vienmēr pērku un lietoju, kas ir Fujifilm Quick Snap. Un jā, tā ir arī ar... Tāpaga. Un tā ir arī ar zivspuldzi, un šai arī zivspuldzi, man liekas. Viņas nav tik atšķīgs, es kaut kādā esmu skatījusies tos video, tā kā kuras labākas. Man liekas, katrā ir savs tas šarms, tā kā jā, pirmā reizi izmēģināšu arī Kodaku. Man šai ir vēl 12 kadri palikuši. Tomāti, paprika, gurķis, sarīvēts siers, fake Pringles, šie ir vienkārši man mīļākie. Viņi maksā reāli eiro, viņi garšīgā pa Pringles, manuprāt. Mozzarella un tāda tomāta mērce. Es šeit vispār nepērku kečupu un man liekas, ka viņiem šeit ļoti izplatītas šādas mērces, kas ir man tāds dabīgāks un veselīgāks pa kečupu, jo
ja viņas ilgi viņiem pie tā veselības. Man ļoti patīk šeit uz visiem ganīs ēdieniem ir virsū tā zīme no A, B, C, D, E, cik viņš ir veselīgs, un šajā mērķē ir A. Tā kā, jā, tas ir forši, piemēram, cik ir mozarellai. Mozarellai ir C, čipši ir D, sies ir D, ko tik neveselīgs. Labi. Un končiņas. Es vēl nezinu, es jums patēdīšu vai likšu krājumos, ko vest uz Latviju. Bet jā, izskatījās labs komplektiņš. Atkā jātīrmanī šodienas pārtikas veikala pirkumi. Samaksāju 27 eiro. Tagad es tur šeit kaut ko pasēdēšu, apēdīšu un tad došu savā ikdienišķajā fiziskajā aktivitātē, ko atļauj Francijas valdība. Tajā katreiz, kad iet ārā, ir jāuzstājas tāda kā forma, kāpēc to jārā. Un fiziska aktivitāte 10 km radiusā ir viena no tām lietām, kura ļauj tā kā iet ārā. Duši veikals arī, bet veikals tur nav atsevišķi norādīts. Tajā katreiz, kad ceļu ārā, es uztaisu tādu formu, ka es dodos fiziskā aktivitātē 10 km ap savu dzīvesvietu. Šis ir jau mans mīļākais sportēvs šobrīd. Tā. Labi, šis laiņas nav pārāk labs, pamēģināsim šeit saulītē. Halo, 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 Katrīna izsauc fokusu. Ok, laikam ir. Ja es tikai uztaisīju to attestātu formu, kas eju savās fiziskajās aktivitātēs, bet pirms es eju sādru, ka jums parādīt visādas lietiņas, ko man ir atsūtījis MyProtein. Es jau šo to esmu rādījis Instagramā un par šo to stāstījis, piemēram, šo sporta tērpu. Es ilgšu arī linku aprakstā uz veikalu un uz visām šīm lietām es jau Instagramā daudziem aizsūtīju, bet varbūt arī te kādam interesē. Tālāk ir šāds tas sīrups šokolādes bez cukura. 100 gramos 2,4 kalorijas. Jā, šos vēl nās pagaršos, jo es neesmu uztaisījusi šīs pankūkas. Bet šīs plānoju brīvdienās beidzot uztaisīt. Nu jā, visādi šādas uzkodas, veselīgas un varbūt netik veselīgas. Visādi batoniņi. Tāpēc man te ir iekšā. Nu, man tiešām nenormāli patīk visādi šādas lietiņas, kas ir veselīgāks un bez cukura un jā, kaut vai, es nezinu, es pirms nepēc nenormāls saturu, es nezinu, kas ir ļoti labs un kas ir ļoti slikts, bet jā, ja daudz, kur ir pateikts, ka tiešām vispār nav cukurs, man tas ir pietīkami labi. Tam vēl šādas trīs pāri šādas zeķes sporta, vēl tāds batoniņš, dzērieni visādi, kas arī bez cukura, čerī kola, tad ir nūdeles. Šīs es pagaršoju, es nezinu, man viņas tā kā īpaši negaršoju, bet man ir vēl piecas. Tā kā es noteikti došu viņam vēl vienu iespēju, pagaršošu un tad jau zino, ziņošu. Bet man vispār karīs tā kā baigi negaršo. Es nezinu, vai tā ir karīja vaina vai kaut kas cits, bet jā, šīs man tā nepārāk. Un no visiem uzkodām, kas man vēl te ir palicis, šis man bija vismīļākais batoniņš. Un vēl šāda cepura, ko es lūdzu likšu galvā. Tā kā jā, ja jums kaut kas no MyProtein interesē, es pat īsti nezinu, kāds man tagad ir kods, tur katru nedēļu mainās. Nē, mans kods vienmēr ir Katrīna. Mans kods vienmēr ir Katrīna, bet tur mainās mana koda vērtība. Piemēram, vakar manam kodam bija 42% atlaida. Es reāli pēc Instagram swipe-upiem redzēju, ka cilvēkiem tiešām interesēja un noderēja. Tā kā jā, ja jums kaut kas interesē, man liekas, ka viņam tā kā defaultā visu laiku ir 32%. Un tad dažās dienās ir lielāk. Manuprāt, tagad viņam vajadzētu būt 32%. Bet jā, ikas jūs varat nurastīt Instagramā, paprasīt, ja jūs gribat kādu linku vai ko. Bet jā, es ļoti priecīgu šo sadarbību, kurš gan negribētu jaunas sporta drēbes katru mēnesi un vēl visādas foršas bonusus un ēdienas un jā, tiešām ļoti, ļoti suprīga un noderīga šī sadarbība man ir ar MyProtein. Man nekārt likās, ka kepkas, labs nezinu, nevis nepiestāv, bet es agrāk nekad nebiju vilkusī šādas cepures, un man liekas rītīgi stilīgi izskatās, tā kā uzreiz piedod tādu vaibiņu, kas esmu sportiste. Es nezinu, tas duši vien ir manā galvā,
Bet jā, man tiešām nenormāli patīk šis sporta tērps. Tam biksēm ir rītīgi forša vēdera nospiedošā daļa. Tā kā pilnībā nekas nespiežas cauri, man liekas, viss labi izskatās. Un jā, lieku masku un dodos uz savu mīļāko parku. Es atvainojos, kas ir šie mākoņi. Es tam slīt nesvāks līt. Tāds pasaku mešs. Tiešām šis mans mīļākais parks. Viņš arī tik dažāds. Pilnīgi vienmēr ir kaut kādi dzīvnieki. Bet tie... Es redzu. Tā es droši nevarēšu tik tālu pievilkt. Bet tikko tur skrēja zaķi. Jā. Riktīgi smukas parks. Es tikko ierados mājās. Es jau kavēju savu lekciju. Tā kā es atatūs un slēdzu iekšā. Mēs šobrīd vēl novērst nevaram. Uz piesārņojumu jāraugām. Manā kontā 10, laikam 10,5 kilometri. Mēs izlēmām pagaidām par labu makaronu. Un tad mēs uz virtuvi. Es tikai uzliku makaronus vārīties un es domāju, ka es varētu ātri jums pastāstīt par to, kā izpaužas Francijā šobrīd lockdowns. Un tad jau arī beigšu šo video, jo mēs šeit es jau esmu šodien tik daudz safilmējusi. Es ceru, ka viņš te būs nenormāli garš šis video. Bet jā, es atvēršu ātri googlēju to informāciju, kas ir, kādi ir tie Covid noteikumi. Tā, Covid... Man tā kā liekas, ka es visu zinu, bet, nu, varbūt ir kaut kas, ko es esmu palenījis garām. Es aiztaisīju mazliet cietās ārā žalūzijas, un tāpēc man ir šāds apgaismojums burvīgs. Bet, jā, tātad, nu, paši svarīgākai noteikumi, kas ir komandantstunda katru dienu no 6 rīta, katru dienu no 7 vakarā līdz 6 rītā. Tālāk drīkst iet ārā tikai, lai sportotu, un drīkst atrasties tikai 10 km ārpus no savas mājas. Protams, tad drīkst iet uz skolu, darbu, bet skola šobrīd ir ciet Francijā arī tikai šo mēnesi. Tad visu laiku, kad jūs ārā ir jābūt tam sertifikātam uztaisītam, kurus iepriekš rādīju, kurš tā kā pierāda tavu adresi, kur tu dzīvo, piemēram, ja tev policija kaut ko paprastā, tev ir jāuzrādīt kā tas kodiņš, un tad it kā tad viss labi. Bet es nezinu, es personīgi esmu policiju redzējusi 2 reizes uz ielas, man gāja garām, nevienu reizi man nepaprasīja to atestātu, tas bija tā kā šomēnes. Tad ir aizliegts ceļot starp reģioniem, piemēram, šobrīd nedrīkst atbraukt uz Parīzi, vai, nu, jā, jo tas ir tā kā cits reģions. Ārā drīkst satikties līdz 6 cilvēkiem, bet nedrīkst ēst kopā un dzert ar 6 cilvēkiem ārā. Visu laiku ārā jābūt maskai. Visi veikali ciet. Kā jūs redzētu, veikalā arī ir ierobežotas preces, ko drīkst nopirkt atkal. Un jā. Un jā, tas laikam pa lielam arī ir viss. Tā mums šeit iet. Es... personīgi nenormāli neizjūtu to lockdownu, jo, labi, protams, ko es izjūtu, ir tikai tas, ka es nevaru nekur braukt uz citām pilsētām, bet, jā, vēl sanāk mazāk kā 2 nedēļas, un tad jau es atkal varēšu kaut kur braukt. Īstenībā es biju plānojis, ka es braukšu jau mājās pēc kaut kādām 2 vai 3 nedēļām, bet tāpēc, ka ir šis lockdowns, es tomēr palikšu līdz maija beigām. Jo citādāk sanāk man aizbraukt mājās, kad ir lockdowns, un tad es vairs neko pilnībā nevarēšu apskatīt, un neko nevarēšu aizbraukt, un jā, tāds labāk paciešos, un
Tad iespējams, varbūt man atbrauks vēl kāds ciemiņš ciemos. Mājā sola visu vērt vaļā, gan kafejnīcas, gan visu. Labi, es nezinu, vai sola, bet kaut kādas tādas informācijas lasīju. Tā kā jā, tiešām nenormāli ceru, ka pēc šī lockdowna būs uzlabojusies situācija, jo cik es redzēju kaut kādās ziņās un Twitterī lasīju. Francijā šobrīd liekam sliktākā situācija ar Covid Eiropā. Kaut vai tajā aplikācijā, kur tev visus atstātus var redzēt to, piemēram, cik daudz vakcinē. Un Francijā jau bija, es nezinu, 11 miljoni vakcinēti no 60 ar kaut ko miljoniem iedzīvotāji. Es nezinu, pēc sajūtām nav tik traki, it kā ir tas lockdowns, bet man mācības tāpat bija online. Jā, tikai tā ceļošana un pārvietošanos vairāk kā 10 km ārpus savām mājām ir tāds lielākais ierobežojums man, kas man kaut ko izmaina. Bet jā, es ceru, ka jums bija interesanti skatīties arī šādu vienkāršāku video. Rakstiet komentāros vēl kaut ko, kas jums interesētu, ko lai es parādu, pastāstu, nofilmēju. Bet jā, paldies, skatieties un tiekamies kādā citām no video pavisam drīz. Čau!